Re, viss ēters ir te! Jā, bet šajā brīdī mums arī laiks rīta intervijai, un to šoreiz plašāk veltīsim tēmai, kas ir saistīta ar kultūru. Kaut ierobežoti, bet dzīvi. Tādi pandēmijas situācijā pašlaik ir lielie Latvijas teātri, un ilgi gaidītus atkal tikšanās svētkus ar skatītājiem piedzīvo Dailes teātris, kurā tieši šovakar pirmizrādi piedzīvos režisora Klāva Meļļa iestudējums melodrāma Esiet sveicinātas, skumjas. Kā tiek plānots radošais darbs laikā, kad tik bieži ieceras novāc neskaidrība par to, ko publiski drīkstēs vai nedrīkstēs darīt? Un kāds noskaņojums ir teātra cilvēkiem, domājot par savu darba nozīmi un novērtējumu? Pie mums viesos šorīt Dailes teātra direktors Jurijs Žagars. Labrīt. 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 Prieks jūs redzēt šeit pie mums šodien. Ne, bez maskām. Jā, tas arī tiešām ar šo nedēļu svētki. Un jums ir šodien svētki. Un par to arī sāksim, labprāt, pirmizrāde pandēmijā un vēl dienu pēc lockdowna beigām. Nu, tas ir šķiet, ka katra diena mums ir jānovērtē, bet teātris šķiet, ka to tiešām dara, jo īpaši jau tā. Jā, repertuāra teātri jau savādāk nevar. Mēs turpinām strādāt neatkarīgi no tā, kas notiek ārpus teātra. Vienkārši sagatavojam izrādes un pēc tam gaidam, kurā brīdī mēs viņus varam parādīt un kādam skatītāju daudzumam. 16. novembrī bija paredzēta pirmizrāde, tur mēs viņu arī atstājām. Un tāpēc rītdien tas, šovakar tas notiks. Bet tā labā ziņa ir tā, ka tā reakcija, cik ātri cilvēki noreaģēja kopš tā brīža pagājušajā nedēļā, kad valdība paziņoja, ka tiešām lockdowns beigsies, momentā biļešu pārdošana, tā sakot, uzlicis, un mēs burtiski dažās dienās izpārdevām pirmizrādi. Tā kā tā ir atkal labā ziņa. Aha, nu tas bija tas arī jautājums, cik vispār cilvēki ir kļuvuši varbūt uzmanīgāki vai piesardzīgāki attiecībā uz saviem plāniem, jo teātrim vieni plāni, cilvēkiem citi plāni ar to biļešu atgriešanu un nenotiekušiem pasākumiem, no tur liels ziepes bija. Mums ir laba pieredze. Katrā ziņā mums pirka biļetes ļoti labi rudenī. Un arī tagad pat lockdown laikā katru dienu kaut ko nedaudz nopirkt. Tas ir pārsteidzoši. Bet es domāju, ka cilvēki pierod pie tā, ka ir dažādas negaidītas situācijas. Viņi pierod pie tā, ka nauda tiks atgriezt, ja izrāde nenotiks. Viņi pierod savu dzīvi plānot nedaudz īsākā laika periodā, jo mēs neko nevaram zināt, kas notiks uz priekšu. Bet savukārt tā obligātā nepieciešamība pēc pozitīvām emocijām ir... Nu, palikus, tur nekā nevar darīt, un tas cilvēks tomēr nopērkot biļeti, viņš nopērk zinām garantiju uz kādu tādu emocionālu piedzīvojumu, kas viņam ir nepieciešams ir sevišķi šajā laikā. Tādēļ acim redzot biļetes pērk. Vai teātris jau ir pieredzis arī pie šādām dažādiem negaidītiem, iepriekš ilgāku laiku neprognozējamiem pavērsieniem? Kā Ziniet, ir? Teātris var pierast pie šādiem pavērsieniem tikmēr, kamēr neslimo aktieri. Un tad, ja, teiksim, sāk aktieri krist ārā, nu tad, diemžēl, tu pierodi vai nepierodi, tu vienkārši nevar turpināt strādāt. Kāda šobrīd ir situācija? Šobrīd situācija, es nezinu, braukšu uz teātri, zināšu, katru dienu cilvēki nodod testus, vakar mums daži aktieri nodeva testus un tā, bet nu, pagaidām vismaz man nav faktu, lai es teiktu, kāds no aktieriem ir slims. Bet šajā ziņā ir pilnīgi taisnība kultūras ministram Naurim Puntulim, kurš teica, ka, protams, viena lieta ir ierobežot publikas daudzumu un tam līdzīgi, bet otra lieta vienkārši fiziski nebūs iespējams pie vienas saslimstības rādītājiem, nebūs iespējams turpināt izrādes vai operas izrādes vai koncerts, jo vienkārši paši dalībnieki sāks slimot, bet nu, tagad tie skaitļi iet uz labo pusi, tā kā es ceru, ka tas nenotiks. Es atceros, vasarā ar jums, kad runājām, tad jūs stāstījāt, ka ļoti laba vakcinācijas aptver Dailes teātri. Jā, teātri, es domāju, visos teātros. Teātri mums ir visi vakcinēti un bija jau vasarā vakcinēti. Starp citu, es vienā citā sakarā arī ar citu teātrātais aktrisi par Ditu Lūriņu runāju nesen. Viņa izteicās, ka pandēmijas laikā varbūt tā labā lieta, kas viņa šķietot, ka esam sapratuši, ka mums teātri tiešām vajag. Nevis tas, ka mēs pēc inerces vai pēc tradīcijas tās biļetes pērkam, ja? Un ejam tāpēc, ka nu, kā tur teatrāļu nācija, tad mums vismaz reiz mēnesī kaut kas jāapskatās. Bet tā vajadzība varbūt ir vēl, nu, vēl skaudrāk, vēl asāk iezīmējusies pēc šīm emocijām. Kā jūs teikt, vai teātris vispār kopumā arī ir pārvērtējis savu nozīmi, nu, gan skatītāju teātri, gan teātris savu skatītāju? Es domāju, ka nevis pārvērtējis, bet tās bažas, ka teātri neskatīsies, kaut kur ir pagājuši nedaudz malā. Cita lieta, ka paradumi tomēr cilvēkiem ir mainījušies, ir cits izklaides formas, ko viņi dara. Bet principā tā dominējošais teikt, ka nepieciešamība pēc pozitīvām emocijām ir palikusi. Un teātris jā, nu, patiešām ir tas, kas to var dot. Tātad es nesaku, ka mums ir kaut kādas jaunas atziņas. Es tikai saku, ka mēs kārtējo reizi pārliecinamies par to, ko jau visi zināja.
Teātris uzmundrina mūsu skatītājus, bet kā jūs uzmundrināt savu kolektīvu? Vai varbūt tieši otrādi kolektīvus jūs uzmundrināt, lai visu laiku būtu arī tādā viens otrs pacelni? Tāpat kā jebkurā citā kolektīvā. Šeit nav pilnīgi nekādas atšķirības. Ja cilvēki drīkst strādāt, ja viņi var strādāt un ja viņi var saņemt algu, tad tas ir galvenais uzmundrinājums, kas cilvēkam ir vajadzīgs. Iespēja strādāt, alga, teātrī vēl un arī citur ir ārkārtīgi svarīgi novērtējums. Ja, teiksim, skatītāji nāk un skatītājiem patīk un skatītāji pērk biļetes, jo patīk tas ir viens, bet ja viņi pērk biļetes un pērk uz priekšu, tad viņi novērtē tev darbu un tas ir galvenais šīs trīs pamat komponentes. Bet tā kopumā es nedomāju, ka ja būtu absolūts lockdowns un ja teātri nevarētu pat aktieri strādāt, kad aktieriem būtu kaut kādas īpaši citādas sajūtas, kā pieņemsim bārmenam vecerīgāk, kurš nevar strādāt. Tās ir tieši tādas pašas sajūtas. Mēs visi esam pilnīgi vienādi cilvēki. Mūsu emocija pasaule un fiziskā pasaule ir ārkārtīgi līdzīgas. Par to laiku, kas tiešām mūsu daudzādās profesijās ir diezgan daudz ietekmējis, mainījis. Viena tēze man nāk prātā, jūs tā kā kolēģis no pozīcijas Jānis Vimba man šķiet bija izteicies, ka ja viņš būtu pirms tam zinājis, kādi laiki atnāks, kāds laikmets teātrim un cik tur daudz būs no normāla teātra un cik daudz būs vienkārši plānošana, pārplānošana un izdzīvošana, ka varbūt viņš būtu domājis vai vispār uz amatu pieteikties. Kā ir jūs gadījumā? Nē. Es tad, kad izlasīju Jāņu šo tekstu, es domāju, es laikam esmu nedaudz atšķirīgs. Vienkārši es... Nezinu, es nē, noteikti, nē, protams, ka nē. Nē, man patīk, es jums teikšu, ka man patīk krīzes situācija, menedžēšana. Tur ir kaut kāda tāda laba garša, ka tu vari iegrābties tādā smagā situācijā, risināt, ka tu naktī domā, kā rītdien atrisināt kaut kādu neiespējamu rēbus. Un nē, man tiešām patīk. Plus vēl tas, ka es gadiem, 20 gadus esmu bijis kalnu slēpošanas biznesā. Pie mūsu laika apstākļiem. Pastāvīgs krīzes menedžment. Kā jūs domājat, jā, vai man ir jāprot menedžēt krīzi, vai nav jāprot? Nu, tur ir kaut kāda tāda, es pilnīgi noteikti zinu, ka tev ir kurā katrā brīdī jābūt gatavam dažādām. Nē, man patīk. Savukārt, jūs pats vienā intervijā pirms kādu laiku teicāt, ka mēs Latvijā neesam tā teikt, dabūjuši kārtīgi pa galvu. Un tāpēc mēs neesam tik disciplinēti, tik apzinīgi. Jūs toreiz salīdzināt ar Spāniju. Un tiešām tie, kas tur ir bijuši arī pēc tam, saka, jā, viņi tur visi tā ļoti kārtīgi un maskās un vakcinējas. Un nav nekāda pretenzija šobrīd. Tad, kad slimnīcas ir bijuši tik pārpildītas, tad, kad ne tik stingri, bet tomēr mēnesi esam vairāk mazāk sēdējuši mājās, mēs esam dabūjuši pa galvu. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā, bet es domāju, ne tikai mēs kā sabiedrība. Vissvarīgākais tomēr ir, kā valsts vīri dabū pa galvu. Jo viņi ir tie, kas pieņem lēmumus. Un es domāju, ka šī situācija, ka nepieņemtie lēmumi vasarā, kā bumerangs atgriezās rudenī, pie tam, ko visi speciālisti teica, es domāju, ka ir ārkārtīgi vērtīga pieredze arī mūsu valsts vīriem. Jo jārēķinās ar to pilnīgi visās valstīs valdības izdarīja kļūdas. Nu, pilnīgi visās valstīs. Un līdz ar to šajā situācijā, nu, tas ir pilnīgi dabiski. Kaut kāda kļūda tika izdarīta. Man liekas, ir ārkārtīgi svarīgi, ja tas tiek atzīts. Un ja tas tiek atzīts, tad mēs varam nepieļaut nākamās kļūdas. Tā kā mēs pilnīgi noteikti valdības personā esam kļuvuši gudrāki. Par šī vakara izrādi vēlreiz atgriežoties atpakaļ cikliski pie pirmizrādes un pie fakta par Klau Meļa iestudēju. Mēs iet sveicināt skumjas. Viegluprātīgs dzīvesveids, pieaugšana, tavs rīcības seku apzināšanās. Tas tā izrādes pieteikumā par tēmu bija rakstīts ar šodienu. Tas paralēls varbūt var saskatīt. Ziniet, var paralēls saskatīt. Es nu pat noskatījos atkal kārtīju ģenerālu mēģinājumu. Un tur ir tādas labas sajūtas par tādu grupu cilvēku, kuriem liekas, ka viņi tā kā var izolēties no visa un dzīvot tādu savu dzīvi savā morālē, ar saviem tikumiem, ar saviem, teiksim, attiecību principiem. Un principā tas vienā brīdī salūs. Bet tas galvenais, ko Klaus Mēlis ar Rudolfu Gediņu panākuši un arī aktieri, ir tas vieglums un tāds šarms. Un patiešām to ir diezgan grūti latviešiem, kaut kā latviešu aktieriem, viņiem tāds vairāk tāds nopietnība. Bet viņi ir panākuši to un tā izrāde ir viegla, skumja, šarmanta un... Nu, vienkārši asprātīgi. Man tas patīk, jo nu, darbs ir ģeniāls. Viens no kulta darbiem pasaules literatūrā, Sagānas. Esiet sveicināts skumis. Tā kā es domāju, ka skatītājiem būs tāds
patīkams emocionāls. Esot tapis šis darbs 7 nedēļu laikā, vismaz rakstnieces, kā ir izrādes mūža bija, cik tā bija? Izrādes mūža bija pat nedaudz garāks, jo vienkārši bija laiks. Jā, vienkārši bija laiks. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka aktieri var izmēģināt, un arī režisori var kaut ko atrast, noņemt nost. Un tā, katrā ziņā vizuāli ļoti interesanti izrāda. Aktieri ir brīnišķīgs, lomas ir vienkārši brīnišķīgs. Andrim Bulim beidzot ir liela dominējošā loma. Ilze Čuzula un jaunās aktrises. Tā kā es patiešām, un pēc tam tūlīt mums ir novembra beigās patīkams notikums būs komēdija. Izrāda, kas saiet sviestā britu komēdija. Un kaut kā mums šogad tie starptautiskie projekti kaut kā sāk nākt. Un pēc tam būs vēl poļu projekts. Un pavasarī es ceru, ka mums viss notiks un izdosies. Pat laban mēs esam ļoti tuvu fināla stadijai, ka mums būs Džons Malkovičs un Ingeborga Dapkonaite projektā Kokvilnas lauka klusums sadarbībā ar vienu fondu, kas nu ko, tā. Ja jūs sakat, ka jūs cerat, ka viss izdosies, mēs tiešām arī turam īkšķis par to, lai viss izdotos. Mazāk negaidīt un ļoti strauju lēmumu, vairāk priecīgi laimīgi aktieru un skatītāju. Jā.